Šis gads pasaules un Latvijas ekonomikai ir bijis izaicinājumiem pilns. Jau tagad ir skaidrs, ka gada sākumā prognozētā straujā eirozonas atlapšana visticamāk nepiepildīsies. Tāpat lēnākus izaugsmes rādītājus uzrāda arī Baltijas valstis un Latvija. Ja salīdzina pret pārējo attīstīto pasauli, relatīvi labi ir klājies Amerikas Savienotajām valstīm un Lielbritānijai. Taču eirozona sagaida jaunu izaicinājumu. Uzmanības epicentrā joprojām ir krīze Ukrainā un ar to saistītā neskaidrība attiecībās starp Krieviju un pārējo pasauli. Šī konflikta rezultātā ir radusies nedrošība un investoru piesardzīgums, kas tirgū joprojām saglabājas. Jaunākajā Nordea ekonomikas apskatā palūkosimies, kādu ietekmi uz Latviju un Baltiju atstās Krievijas embargo, noskaidrosim, vai algu kāpuma tendencē Latvijā būs lemts turpināties, kā arī uzzināsim, kas būs galvenie ekonomikas virzītāji spēki tuvākajā nākotnē. Aicinu jūs skatīties tiešraidi trešdien, 3. septembrī 2011.